Esiet sveicināti pastaigas dzīves stila raidījumā Pacēlums, un šis mums ir jūlija augusta numurs, krāsains, priecīgs, viss parunā pasaru, un mans šodienas viesis ir ieradies šeit no zemes, kur pasara ir mūžīga. Sveiks, Felipe! Sveiki! Tā, ja varbūt iepazīstini ar sevi un pastāsti, kā tad tu līdz mums nokļuvi? Tad. O, tas ir... Nu, īso versiju. Jā, labi, tad Bet tevi atveda futbols šeit. Jā, es no Brazīļa, es esmu profesionāls futbola player. Un es atlidoju uz Latviju 2015. Mm-hmm. Pirmā reize, es biju šeit vienu mēnešu 2014, bet nesenāks. Tad es lidoju uz Spāniju, mm-hmm. tad atpakaļ uz Brazīļa. Tad man bija piedāvājumu atpakaļ uz Latviju. Tad februāri 2015, atpakaļ uz Latviju. Un esmu šeit. Es nezināju, kas būtu tik ilgi šeit. Mans plāns bija no 3 mēneši vai 4 mēneši mm-hmm. un braukt kaut kur citu, bet... Mm-hmm. Bet iepatikās, jā? Jā. Nu, kas tad iepatikās Latvijā? Nu, Brazīlija ir milzīga, milzīga valsts. Un te tāds viss maziņš. Kas tev iepatikās? Kas tev uzrunāja? Nu, es domāju, ka... Katru cilvēku, no visi cilvēki, viņi meklē kaut kā savādā, mm-hmm. tad piemēra. Brazīļiem ir karsti visu laiku, tad mums patīk augsti. No, mums patīk. Bet tev patīk, kad ir augsts? Man patīk. Tagad vairs ne. Bet, Tur tev patika vairāk. No sākumu man ļoti patīk, jo mm-hmm. Latvija bija pirmā reize, kad es redzēju sniegs. Un... Esmu tev vīzu, mans draugi, visi ļoti patīk. Un šeit man arī patīk ļoti droši, drošība šeit. Mm-hmm. Jā, jā. Tas ir galvenais, jā. Tas ir mm-hmm. galvenais, jo... Tomēr ir pie jums tas noziedzības līmenis augsts, vai ne? Es domāju, jā, tādā ziņā. Mēs esam daudz cilvēki. Jā, jā. Daudz līgi cilvēki. Tad, te mierīgāk dzīve. Šeit no Brazīļa man patīk... Es domāju, ka labākā sajūta tas ir, ka tu ej uz darbu vai ej prom no mājas un tu jau zini, ka būs atpakaļ. Tad tas man patīk. Man Brazīļiem tā nav vienmēr, nav tik tāki, bet mēs vienmēr ļoti uzmanību. Tu esi Latvijā arī sev atradis draudzeni, cik es saprotu, nopietnu. Jā. Tas arī noteikti ir viens no faktoriem, kas tomēr tevi šeit tur. Jā, arī. Viņa ir latviete? Latviete, jā. No Olaini, un mēs... Jūs jau dzīvojat kopā? Nē, mēs jau dzīvojam kopā jau sen. Bet viņa jau bija Brazīļa divas reizes. Mums patika ceļot atkārt. Mēs jau bija Amerika, Maroku, Lietuva. Mums patika daudz ceļot. Tas labi, viņa savādāk no visas citu meitenes, kuras pazīstu. Visas meitenes patika tusēt padaudz. Viņa ļoti savādāk, jo man patīk tusēt, viņa patīk palikt mājas un lasīt gramātu. Cik jauki! Viņa patīk, man patīk gulēt līdz 3 vai 4 pa dienu, viņa patīk pamodi no rīta un taisīt joga. No, tas ir, mēs jau nevaram savādāk. Viņa nebarās, ka tu nāc vēlāk mājās? Viņa jau saprāt, tas ir darbs. Viņa jau saprāt. Kā jūs esat pieslīpējušies? Es pieļauju, ka tev ir straujš raksturs, viņa ir mierīgāka. Jā, mums daudz kopīgas draugs un daudz cilvēku nesaprāt, jo mēs esam savādāk. Bet galvenais, ka mēs saprotu viens otru. Ka jums ir kopā. Labi. Jā, es zinu, ka dažreiz grūti, jo... Esmu jaunas, man patīk tusēt, man patīk ar draugiem, man ir daudz draugiem. Un kā es teicu, mūsu mentalitāte ir savādāk, Brazīļa un Latvija savādāk mentalitāte, bet galvenais, ka visi labi. Un tu latviešu valodas iemācījies tad
4 gadi, jā. Jā, tagad man 5. gads. Tu sāki, tu neuzreiz sāki mācīties. Pie tam es lasīju, ka tu mācījies arī krievu valodu. Jā, uzreiz bija krievu valoda. Aha. Tad tu runā gan krieviski, gan latviski, jā? Jā, bet latviski labāk. Nu, bet kā ir iemācīties latviešu valodu? Grūti, jo ir savādāk. Portugālu un... No, Nu, mēs neesam katrā gadījumā radniecīgi jā, šajā valodas saimes ziņā. Bet, zini ko, ja tu, kad tu mēģināt runāt cilvēki, kad, piemēram, ja es biju Brazīļu, es mēģināju iemācīt latviešu valodu, tad nesanāk 6%. Protams. Bet šeit nebija citu variantu, man vajadzēja runāt cilvēki. Mm-hmm. Tad tev ir apkārt cilvēki un tu klausies, jā. Vai ne? Un tad, cik tev aizņēma ilgu laiku? Tā, es atceros, ka man pirmais 5 mēneši, es jau zināju kaut ko, es jau zināju, nu, vismaz, nu, paldies, nu, par, nu, lūdzu, labdien, labrīt, nu, es jau zināju pamats lietas, bet es domāju, ka, bet man pirmais gads, man pirmais 10 mēneši, es jau rakstīju vienu dziesmu, es nezinu, jau dzirdēju manā dziesmu, nē. Man ir divas latviešu dziesmu. Starp citu, šo pirmā dziesma jau ir vairāk nekā miljonu skatītājus YouTube. Jā, es pats rakstīju. To es esmu palaidis garām. To es tūlīt noskatīšos. Man pirmais gada es rakstīju tādu dziesmu. Tad es domāju, ka man pirmais gada es jau man bija tāda... Es jau man bija labi. Man, protams, daudz klūdas runāju. Bet... Kā uztver tavu eksotisko ārieni latvieši? Tu jūties šeit tā komfortabli, tev nav tā, ka pēta tevi kaut kā baidās varbūt runāt, jā, un zin kā tu tomēr atšķiries, jā, no mums. Nu, tas ir viss pasaulē. Es dzīvo Somijā, es dzīvo Spānijā, Brazīļā. Ir cilvēki, ko nepatīk, bet es domāju, ka Latvija bija no visas valsts, kur es biju. No ko es biju, ne, bet kur es dzīvoju. Latvijā, kur cilvēki vairāk patīk, nekā nepatīk. Bet ir grūti, jo es jūtu, ka es jau jūtu, ka Latvijā mājas, es jau jūtu, bet mana kultūra ir savādāka. Tāda, dažreiz es mēģināju saprot latviešu cilvēku, bet es nesaprotu. Ko tu nesaprot latviešu cilvēkā? Ir daudz lietas. Nu, piemēram. Nu, piemēram, šitā, ko to kaimiņi, nu, jo Brazīļā mēs ar kaimiņi, mēs, ja tu esi mans kaimiņi, mēs esam pazīstami. Mm-hmm. Bet Latvijā, tā, ja tu esi kaimiņi, tu esi... Nu... Latvijas dzīvo savā aliņā, tāpēc arī viņam ir grūti pieņemt arī šo te savādāko, nu, ja viņš ir pat savu kaimiņi. Nu, jā, piemēram, Brazīļā man visi kaimiņi, es zinu, ko es daru, zinu... Visu laiku sekoju līdz, ko es daru, kad es braucu atpakaļ uz Brazīliju, es nopirku daudz dāvanus, es iedošu visus bērnus manā rajona. Bet Latvijā, piemēram, mana jauna mājas, es biju pie mana kaimiņa pirmā diena. Es teicu kaimiņi, čau, mani sauc Felipe, es esmu jaunu kaimiņi. Un viņš skatās, jo? Viņa, nu, un tāda, nu. Jā, nu latvietis ir noslēgts, viņš tā lēnām pielaiž, bet tā, ka pielaiž, tad arī pa īstam, vai ne? Jā. Tad tas nav tā virspusē. Jā, visu laiku labrīt, labdien, cilvēki neatbild. Tad, jā, ar to ir grūti sadzīvot. Ir viena kaimiņa, ok, Dievs, es ceru, ka viņa skatās. Ok, Dievs, viņa, es nezinu, nu, piemēram, viņa... Es visu laiku turu viņa durvis, un viņa nekad saka paldies. Nekad. Un Brazīlijā tas ir neļaujas likt. Viņa nekad saka paldies. A tu viņai pasaki, ka varētu jau vienreiz pateikt? Un vienmēr es saku lūdzu, un tad es mēģināju, varbūt viņa runā krievu valodu, tikai es runāju viņa. Krievu valodu viņa neatbild, bet labi. Tad pagājušo mēneši es biju no Rīmi. Es biju ar divi maisiņu. Neļaujas smagi. Un viņa bija uz priekšu. Un es domāju, ka viņa turēs durvis, viņa neturēja durvis, un viņa durvis manas sejas bija nereāli uzmīgi. Ok, Dievs, man Brazīnē cilvēku tā nedara. Tā kā klausieties, mīļie latvieši, jā, nedariet tā. Baigi, paldies un lūdzu, tas ir pilnīgi normāli pieklājības norma. Es pieļauju, ka tev vienkārši nav paveicies ar kaimiņiem. Jā, un daži lietas arī, ka, piemēram, ja tu nedzeri kopā cilvēki, tā cilvēks saka, ka tu necieni viņu. Jā, nu tas mums vairāk no slāviem tas nāk. Tu nelieto alkoholu?
Tagad bišķiņ, bet es sāku Latvijā. Brazīlijā es vispār nedzēru, bet Latvijā obligāti vajag. Jo tu cilvēki... tik traki ir? Tas ir tā kompānijā, tad lai tā kā komunikācija, bet tad tagad, kolektīvā iedzeršana. Bet tagad grūti, jo cilvēki man pazīst tagad, tādā, piemēram, nav tikai quiet fly, es tādā quiet fly, bet visu laiku, kad es gribu citu vietu, vai būtu Pēterīga, vai kaut kādu citu klubu, vai citu baru. Cilvēki man pazīst. Tāda lieta, kā cilvēki, piemēram, es visu laiku runāju ar viņu Instagram, YouTube, TikTok. Tāda cilvēka, kāda man reiz dzīvi, viņa doma, ka viņa ir mans draugs. Ja nekad man reiz dzīvi, bet viņa doma, ka viņa ir mans draugs. Tāda viņa gribi dzērē mani. Tāda, piemēram, ja ir 15 cilvēki man pazīst kaut kādu baru, man vajag dzērē visu. Pastāsti par savu stilu, kā tu veido savu stilu. Mums ir dzīves stila žurnāls, kur mums mode ir un skaistums, un arī rotas, starp citu, es redzu, ka tev ir. Es skatos, ka tu no tā basketbola iedvesmojies. Man patīk basketbola. Man ļoti patīk basketbola stils. Man patīk amerikāņu stils. Man patīk daudz stils. Man tāda... Bet tev kas ir galvenais, kad tu izvēlies apģērbu? Es nezinu, man, piemēram, man ir tāds mūdi, es nezinu, kā ir mūdi latviešu. Noskaņojums. Tāda, piemēram, dažreiz, kad es atvēršu kapus, tad es domāju, ko es daru, ko es vēlku šodien. Tad, piemēram, dažreiz tu pirmdienā man reizēja kaut kādu citu, otru dienu kaut kādu savādāku, trešdienu. Man patīk savādāks stils. Es skatos, arī rotas lietas ir, tas tev ir kaut kādas simboliskas, vai tu mēdz arī, tev ir kur auskari, jā, rokas sprādes, tas tev ir, kā tu to izvēlies tev? No bērnība man, es esmu ļoti ticība cilvēku. Tas pareiz? Jā, ticība. Ticīgs, jā. Tad es katru nedēļu baznīca, bet daudz latviešu nepatīk tāds. Tad tev vairāk tas ir skaistīt tieši rotas, vairāk ar šo reliģisko un ticības aspektu, jā? Jā, vai... man ļoti patīk to simbolu. Krustus man, jā. Bet kas? Krustu tas ir simbols, ne? Nu, principā, jā. Man ļoti patīk, un man ir daudz, es arī tas ir tatuvējums. Tetovējumi ar tev saistīti ar šo tēmu? Tagad man tikai mamma un tēti vārdu, bet es gribu uztaisīt visu labā roka. Tad, ja kāds tatuvējums gribi mani sponsori. Tad lūdzu. Yes. Modelis, par modeli varētu būt kādam tetovētājam. Jā, es gribu uztaisīt visu labu roku. Tagad es redzēju, ka, piemēram, daudz modelis no... Jo tagad es arī strādāju kā modelis, un daudz melnais modelis no aizemē. Nu skaidrs. Tas ir atšķirīgi un interesanti. Manu bērnību, ja es jau gribēju, un tagad ļoti populārs, bet mamma negribēja. Bet tagad dzīvējais pats. Tagad mamma nav blakus un var darīt, ko grib. Kā mēs sākam Brazīļa, ko ats nerezis, sirdi nejūti. Tad, ja mamma nerezēja, tad... Pirms mēs turpinām sarunu par tetovējumiem un vēl šo to paklausīsimies. Ko mūsu eksperts saka par rotām, kas domātas vīriešiem, un kā tās pareizi izvēlēties un kā visveiksmīgāk kombinēt? Šovasar īpaši liels akcents un pieprasījums ir vīriešu rokasprādzēm, kas tiek kombinēts gan ar pulksteņiem, gan vienas pašas, gan arī kombinējot vairāku stilu aproces jeb šīs rokasprādzes kopā. Tomēr, ja vīrietis vēl nav gatavs piemērīt vai sākt nēsāt kādu no juvelieru izstrādājumiem, vienmēr paliek atbilde, kas ir nemainīga vērtība gadu gadiem, un tas ir rokas pulkstenis. Un arī Given veiklos mēs piedāvājam brīnišķīgu modeļu rokas pulksteņus no modeļiem Gant un Timex, un katram stilam noteikti var pielasīt atbilstošu rokas pulksteni, gan klasiskāku, gan ekstravagantāku, gan arī sportisku. Noteikti mūždien aktuālās ir arī kakla ķēdītes, gan zeltā, gan sudrabā. Oriģināls aksesuārs Given veikalos ir arī naudas sasprādes, kas patiesi ir kaut kas atšķirīgs.
Tas ir gan stilīgs aksesuārs, gan arī funkcionāla lieta, kas ļauj ērti paņemt līdzi, skaidro naudu un ērti viņu izmantot. Klasisko vērtību piekritēju mūsu sortimentā tiek piedāvāts aproču pogas, kas ir nemainīga vērtība jau daudz gadu garumā. Tās var izvēlēties gan zeltā, gan sudrabā. Mēs noteikti aicinātu vīriešus būt drosmīgiem, nebaidīties, rotāties un eksperimentēt. Un tad jau noteikti viss izdosies. Atgriežoties pie tetovēšanas, kas tev būs uz tās rokas? Ko tu tur tetovēsi? Brazīlija ir tādu Kristu. Jā, zinu, zinu, bija tur. Es taisīšu Kristu un Milde šeit, Milde Biribas piemilēks. Aha, Es taisīšu abas diviem. Kopā es vēl nezinu, kā sanāks, bet varbūt es gribu, kā Kristu varbūt samiļot. Nezinu, es gribu varbūt Kristus aiz mugurā un Milde uz priekšu, es nezinu, kaut kā tad. Izklausās ļoti Tas ir pirmā ideja, bet man ir daudz, dažas idejas. Jā. Tu esi arī aktieris. Aktieris? Izstāst, kas ir par projektu Lietuvā un kādā valodā tu tur startēji? Es runāju lietuviešu valodu. Lietuviešu valodu? Kā tu iemācies arī lietuviešu valodu? Tā, man piedāvājumi, to filma bija viņa vislielākā filma kino Lietuvā tagad. Aha. Un viņa meklēja melno cilvēku, kur runāja lietuviešu valodu, viņa neatrastu. Un viņa redzēja, ka bija viena melna cilvēka, ļoti populāra šeit Latvijā. Un viņa teica, varbūt tu gribi iemācīties lietuviešu valodu vienu mēnešu laiku? Nē, man nav ko teikt vispār. Tad es teicu. Un tu iemācījies? Jā, un bija forši. Bet, ja tu zini lietuviešu valodu, tad lietuviešu valoda ir vieglāka. Jo ļoti līdzīga. Divu seriālus būšu rudenī. Un pamāzēs sāksim to man savu aktieris karjeru. Tad tev pilnīgi tagad tāds jauns amplua būs, jā? Jā, tad es gribu, man patīk, man ļoti patīk. Un es ļoti, man patīk kameras un es visu laiku kameras, kā modelis, kā YouTube. Visu laiku kaut ko filmēju, reklāmas un tā tālāk. Tad man patīk, es jūtu labi. Jā, ļoti labi. Tu esi atradis lielisku nišu šeit. Kāds tev vēl varbūt ir tāds nākotnes tāds mērķis vai sapnis tādā, ko tu vēl gribi šeit izdarīt tādu, par ko mēs visi dzirdēsim? Tādu. Latvijā notiek man daudz lietas, kā es nekad mūžu zināju. Nu, man, piemēram, lielāku mērķis, lielāku sapni uz nekad to sapni. Piemēram, mans koncerts Latvijā, kad man samērsauda bija pozitīva, samērsauda pozitīvas, visu, katru, es domāju, kā visi pilsēti Latvijā man bija koncerti. Un kā man patīk, man nekad domāju, ka manā dzīve cilvēki, daudz cilvēku kopā dzieda manā dziesma. Es nekad manā dzīve domāju, ka es būšu liela ekrāna kino. Jo manā Brazīlijā, manā bērnība bija ļoti grūta. Un visi cilvēki no manā rajona, un visi, Visi cilvēki saka no sākumu, ka es nekad būšu, no nekas, jo mana pilsēta, mana rajona, tas ir ļoti grūti. Nu, ļoti grūti kaut ko darīt. Jā. Bet mani vecāki vienamiem palīdzēja. Un tagad es domāju, ka es visu izdarīju. Vienīga lieta, ko pēdējā. Visu pēdējā, ko es gribu, ko man vajag. Nu, nav, ko es gribu, bet ko es sapņu no sākuma bija pastaigāt Fashion Week. Tas bija pagājušo gadu es gandrīz biju aiz Aginta Lapiņa. Es nepareiz saku, viņa uzvārds nekā Pareizi. Lapiņa. Ja? Jā. Aginta Lapiņa, es viņam dabūju to pagājušo gadu. Mm-hmm. Bet es nebiju Latvijā, tad diemžēl nesenāks. Bet es ceru, ka nākamā Fashion Week es to būšu, ko es daru. Es pastāvēt. Domāju, ka noteikti. Jā, es domāju, ka noteikti mēs tev tur redzēsim. Un žurnālā Pastaiga mēs tev arī noteikti redzēsim, jo mēs atspoguļojam Rīgas modes nedēļu. Un uz atvadā mēs tev arī uzdāvināšu mara, žurnāla Pastaiga jaunāko jau numuru. Vēl nē. Par es negribu. Bet? Nā, es jau.
uz priekšdienā, lai tu zini, kur paldies, tu būsi. Pastaigā. Jā, un vēl tev dāvaniņa no Given, vēl kāda rota, varēsi pievienot savām tematiskajām rotām arī kādu vīrišķīgu aksesuāru. Tad es saku tev paldies, un es ceru, ka mēs tiksimies vēlreiz šajā studijā, un tu man pastāstīsi, kā tev gāja modas nedēļā un kā tev gāja seriālos. Paldies jums un piedod, ka es nokavēju. Es vienmēr nokavēju, nav ko darīt. Es sēnšu būt labāk. Es nepamanīju, ka tu nokavēji. Tu arī nokavēji. Nē, es vienkārši pucējos. Nā, es jāk. Paldies par uzmanību un uz tikšanos.